Lai žēlastība jums un miers no Dieva mums Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā dienā mēs pārdomāsim Dieva vārdus no Lūkas evaņģēlijas 16. Nodaļas. Jēzus saka, bija kāds bagāts vīrs, kas tepās purpurā un smalku lina drānās un lepni dzīroja ikdienas. Bet viņa durvju priekšā gulēja kāds ar vātīm klāts nabaks, vārdā Lācars. Tas kāroja ēst to, kas krita no bagātnieka galva, bet tikai suņa nāca un laizīja viņa vātis. Un notika, ka nabagais nomira, un eņģeļi viņu aiznesa Abrahāma klēpī. Arī bagātais nomira un tika apglabāts. Ellē ciesdams mocības, viņš pacēla acis un no tālienes redzēja Abrahāmu un viņa klēpī Lācaru. Un viņš sauca, Tēvs Abrahām, apžēlojies par mani un atsūti Lācaru, lai viņš iemēc pirksta galu ūdenī un atvēsina manu mēli, jo es ciešu mokas šajās liesmās. Bet Abrahām sacīja, dēls atceries, ka tu visu labo saņēmi savā dzīvē, tāpat kā Lācars visu slikto. Tagad viņš šeit gūst iepriecinājumu, bet tu ciet mokas. Turklāt, starp mums un jums ir nolikts liels bezdibenis, lai tie, kas gribētu pāriet no šejienes pie jums, to nevarētu, nedz arī no turienes pie mums. Tad tas sacīja, es tevi lūdzu, Tēvs, sūti viņu uz mana tēva namu, jo man ir 5 brāļi, lai viņš tos brīdina, ka arī viņi nenonāk šajā mocību vietā. Bet Abrahāms atbildēja, viņiem ir Mozus un pravieši, lai viņi tiem klausa. Tad viņš teica, nē, tēvs Abrahām, ja vien kāds no mirušajiem dotos pie viņiem, tie atgrieztos no grēkiem. Bet Abrahāms sacīja, ja viņi neklausa Mozu un praviešus, viņi neticēs, pat ja kāds no mirušajiem augšām celtos. Āmen. Mīļais Kungs un Dievs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu dāvanu. Dod mums šajā brīdī arī katram saklausīt to, ko Tu mums gribi sacīt. Svētī mums patiesībā, jo Tavs vārds ir un paliek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien mēs pārdomāsim kādu stāstu, kuru stāsta Jēzus. Un kas ir interesanti, mums netiek tā īpaši atklāts, vai šis stāsts ir izdomāts, vai arī tas ir balstīts kādos reālos notikumos. Katrā ziņā šādu stāstu varētu stāstīt tikai Dieva dēls Jēzus, jo neviens jau no mums neko tā īsti nezinām par pēcnāves dzīvi. Jā, ir pasaulē visādi stāsti, ka kādi ir piedzīvojuši klinisko nāvi, viņi ir pabijuši ellē, cits ir pabijis paradīzē. Viņi stāsta, ka kaut ko ir redzējuši. Bet cik tas viss ir patiesi, to mēs nemākam pateikt. Tāpēc es gribu atgādināt un sacīt, ka vienmēr patiesi ir tikai tas, kas saskana ar svēto rakstu mācību. Līdz ar to es ticu, ka šis stāsts, kuru stāsta Jēzus, ir patiesi, un tas arī patiesi attēlo pēcnāves dzīves realitāti. Bet šis stāsts ir diezgan vienkāršs un viegli iedomājams. Tajā ir runa par divām cilvēku dzīvēm. Viens ir bagātnieks, bet otrs ir nabags, vārdā Lācars. Bagātnieks katru dienu pavada dzīrēs un bagātības spožumā, bet nabagais sēž turpat bagātnieka nama durvju priekšā.
Un tad šis stāsts ātri kulminē, un mums pavēst, ka nomirst gan viens, gan otrs. Bagātais nonāk Ellē, mocību vietā, bet nabagais nonāk Abrahama klēpī, jeb tajā vietā, kur viņa dvēsele bauda mieru un prieku. Un tad lasām, ka bagātais Ellē mokās, un viņš grib, lai Lācars iedod viņam kaut vienu pilīgi ūdens. Bet vecās derības ticības tēvs Abrahams viņam atbild, ka tas nav iespējams. Un tad bagātais vēlas, lai Lācars augšām ceļas un iet pie bagātā tuviniekiem un brīdina, lai viņi nenonāk šajā mocību vietā. Bet atkal ticības tēvs Abrahams noraida šādu domu un saka, lai tie taču seko tam, kas ir rakstīts svētajos rakstos. Jo ar to pilnībā viņiem pietiek. Nu, lūk, šāds stāsts. Bet kas tad mums no šī stāsta būtu jāsakot? Nebūtu pareizi, ja pirmā doma būtu tā, ka būt bagātam vai turīgam būtu slikti. Vēri, ja mēs iedomātos to, ja mēs vēlamies nonākt paradīzē, tad mums ir jākļūst par nabadiem. Jo bagātais jau nenonāca Ellē savas bagātības dēļ, un nabagais nenonāca paradīzē savas nabadzības dēļ. Nabadzība nav garantija tam, ka kāds uzreiz nonāks paradīzē, tāpat arī tas, ka kāds ir bagāts, uzreiz nenozīmē to, ka viņš ir Ellē kandidāts. Bet mēģināsim uztvērt šīs stāsta nianses. Vispirms pirmā lieta, ko es vēlos izcelt, ir tā, ka šis stāsts norāda, ka vai tu esi nabaks, vai tu esi bagāts, tik un tā tevi reiz skars nāve. Kāreiz teicis kāds mācītājs, mūsu aiziešana mūžībā stunda kalendārā jau ir iekšā. Jā, tā ir iekšā, un to mēs nedrīkstam aizmirst. Tāpēc šeit galvenais jautājums ir tas, kas jau reiz no šīs kancelas ir izskanējis. Vai tu esi gatavs mūžībai? Vai arī jautājums, kas arī šeit ir izskanējis? Ko tu darīsi ceturtdien, ja tu nomirsi trešdien? Tas jautā, vai tu būsi mūžībā ar Dievu? Vai tu būsi mūžībā bez Dieva, ciešot lielas mokas? Tātad, vai mēs esam gatavi mūžībai? Šādi jautājumi atkal mums liek uzdot šis stāsts, ko stāsta Jēzus. Tālāk pārdomājot šo stāstu, mums uz šo jautājumu ir jāmeklē pareizā atbildi. Kā jau minēja tas, ka esam nabadzīgi, turīgi vai viduslīmeņa cilvēki, tam nav nekādas nozīmes. Pēc būtības cilvēka materiālām stāvoklim nav nozīmes. Bet tomēr kaut kādā mērā šis stāsts parāda, ka bagātība kādreiz var būt par šķērsli attiecībām ar Dievu, tādējādi ceļam uz mūžīgo dzīvību, jeb dzīvības pilnību Dievam. Bet tas tiešām nav galvenais jautājums. Patiesībā šeit mums ir jādomā par šo divu personāžu, bagātnieku un nabadzīgā Lācara sirds stāvokli. Lūk, tas ir īstais jautājums. Palūkosimies uz bagātniem. Par viņu mēs lasām, ka viņš bija labi ģērbies un katru dienu lepni dzīvoja. Viņš bija ļoti aizņemts cilvēks. Es tā padomāju, ja mēs viņam teiktu, vai tu nevēlies atnākt uz dievkalpojumu, tad viņš noteikti sacītu, ka man nav laika. Pie manis šodien nav kārtējie viesi. Un tā viņš pavada savu dzīvi, dzīvojot vienos lielos svētkos.
Bet tad ir šis bet. Bet viņa durvju priekšā gulēja kāds ar vātīm klāts nabaks, vārdā Lācars. Es domāju, ka Jēzus vēlas, lai mēs pamanām šo frāzi viņa durvju priekšā. Tātad pagātniekam šis nabaks Lācars bija jāpamana. Vai viņam tiešām būtu bijis grūti nomazgāt un saģērt Lācaru un aicināt pie galda? Ne, droši vien jau, ka nebūtu. Bet problēma jau ir tā, ka viņš no saviem bagātības augstumiem, no saviem tituliem tādu Lācaru nemaz neredzēja. Vai arī varbūt viņš nemaz negribēja viņu ievērot. Un tieši tas parāda viņa sirds stāvokli. To savā vēstulē mums labi paskaidro apostolis Jānis. Viņš raksta, bet kam ir laicīga manta, un viņš redz savu brāli ciešam trūkumu un aizslēdz viņam savu sirdi, kā gan Dieva mīlestība paliktu viņam. Bagātajam bija laicīga manta, un viņam vajadzēja savu durvju priekšā pamanīt nabaga Lācaru. Bet viņš gāja viņam garā un aizslēdz viņam savu sirdi. Un sirds, kas nespēja līdzi jūs citu ciešanām un bēdām, nespēja pieķerties arī Dievam. Šāda sirds, kā Mārtiņš Luters saka, ir apvērsta pati sevī. Tā ir uz sevi vērsta, egocentriska sirds, patiesībā ļauna un neticības pilna sirds. Un cilvēks ar šādu sirds stāvokli pēc nāves nevar ieiet miera vietā. Kā stāsts parāda, tāda ceļš ir uz elli. Bet par nabadzīgā Lācara dzīvi mums ir sacīts, ka tas kāroja ēst to, kas krita no bagātnieka galda, bet tikai suņi nāca un laizie viņa vārdis. Lasot šo šķiet, ka pat bagātnieks Lāceram ēdienu pārpalikums neiedem. Jā, te nav runa, ka viņš Lāceru kārtīgi nepabaroja, bet tad mēs redzam vēl skaudrāku lietu, viņš pat pārpalikums neiedem. Lācars gaidīja, ka varbūt reiz kaut kas atkritīs no šī bagātīgā viesnīga galda, bet tikai suņi nāca un laizīja viņa vārdis. Un šķiet, ka tāpēc Lāceram nekas cits neatlika, kā katru dienu paļauties uz Dieva žēlastību un cerēt, ka viņš piedzīvos atkal jaunu dienu. Bet reiz pienāca diena, kad arī viņš devās mūžībā. Viņš nenonāca ellē, bet gan miera vietā, kā stāstā sacīts, Ābrahāma klēpī. Un atkal es norādīšu, ka Lācars pēc nāves uz miera vietu neaizgāja savas nabadzības dēļ. Nē, šeit ir runa par cita veida nabadzību. Lai mēs to varētu saprast, šeit mums ir jāatcerās vārdi no Jēzus kalna spēdīgi, kur viņš saka, svētīgi garā nabagiem, jo tiem pieder Dieva debesu valstība. Tāpēc mēs droši varam sacīt, ka Lācars bija šāds garā nabagais. Jā, viņš arī materiālā ziņā bija nabadzīgs, bet pats galvenais viņš bija arī savā garā nabags. Bet ko tas nozīmē? Garā nabadzība vienkārši nozīmē to, ka tev nav nekas, ko Dievam piedāvāt. Ka tad, kad tu nāc Dievu priekšā, tu saki, ka Dievs man nav nekā, ko tev piedāvāt. Man nav dzīvē nekādu izcilu sasniegumu, man nav svētuma, man nav taisnības. Man nav nekā tāda, ko es tev varētu piedāvāt. Tāpēc Dievs pieņem mani tāds, kāds es esmu. Pieņem mani savu mīļā dēla Jēzus Kristus dēļ. Tātad gara nabadzība nozīmē divas lietas. Pirmā, ka tu saproti, ka tev nav ko Dievam piedāvāt. Bet otrā ir ļoti svarīga, ka tu zini, ko Dievs tev piedāvā.
ka tu zini, kur iegūt to, ko tu vari Dievam piedāvāt. Tu savā dzīvē iepazīsti Jēzu un pieņem viņa taisnību, viņa svētumu un viņa godību kā savēju. Un tas, ko es saku, ir saklausams arī šajā stāstā par bagāto vīru un vācēm. Atcerēsimies, ka stāsta beigās bagātnieks ticības tēvam Abrahamam saka, lai tas sūta Lāceru pie viņa tuviniekiem. Lai Lācers mums brīdina par Elles šausmām un lai viņi tajās nenonāktu. Un palūk, ieklausīsimies vēlreiz, ko saka Abrahams. Viņiem, šiem bagātnieka tuviniekiem, ir Mozus un pravieši. Lai viņi tiem klausa. Tad bagātnieks teica, nē, tēvs Abraham, ja vien gāz man virušiem dotos pie viņiem, tie atgrieztos no grēkiem. Bet Abrahams sacīja, ja viņi neklausa Mozu un praviešus, viņi neticēs, pat ja kāds no mirušiem augšām celtos. Un šeit mums arī ir jāiemācās kāda ļoti svarīga lieta, ka garīgais receptei īstu un dzīvu ticību mums nedod. Kādreiz cilvēki ļoti ilgojas un pat meklē visādus garīgus specifikus un brīnumus, bet patiesībā viņi tikai meklē apstiprinājumus savai neticībai. Jo kā es parasti šādiem cilvēkiem saku, patiesai ticībai pierādījumus nevajag. Brīnumus un zīmes vienmēr vajag neticībai, bet patiesa ticība turas pie Dieva vārda. Tieši tāpēc arī stāstā Abrahams saka, tiem ir Mozus un pravieši, lai tie viņiem klausa. Bet jēdziens, Mozus un pravieši ir daudz dziļāks, jo te jau nav kaut runa par kaut kādu tādu ārēju svēto rakstu lasīšanu. Šeit ir runa par mūsu kungu Jēzu. Tā arī šajā pašā Lūkas evaņģēlija noslēgumā mēs lasām, ka Jēzus iesākdams no Mozus un visiem praviešiem izskaidroja visus rakstus, kas par viņu rakstīt. Mozus un pravieši, kuriem būtu jāsako šiem bagātniem tuviniekiem, rakstīja par Jēzu, par Kristu, par Mesiju, par Dieva doto glābēju. Tātad bagātnieku tuviniekiem ir jāvērš acis uz Jēzu, caur svēto rakstu vārdu, un ticībā uz viņu šie tuvinieki varētu iet mūžībā miera vietā. Un tas pats ir nepieciešams arī mums. Mums nav jāpievērš uzmanību ārējām lietām, ka kāds ir bagāts vai nabaks, vai arī paši esam turīgi vai mazāk turīgi. Bet galvenais ar vienu ir mūsu sirds stāvoklis. Vai mums ir tāda sirds, kas meklē Jēzu, vai tā ir pieķērusies viņam? Un ja tas tā būs, tad kā zīme tam būs līdzjūtības un mīlestības pilna sirds. Kā stāstā teikt, tā neatstās nabago savu durvi priekšā, bet aicinās iekšā, apģērbs un paparos. Un mums nav jāsaka, ka mums nekā pašiem daudz nav, ka man jau pašam nekā nav ko dot un ko teis došu, kas man atliks pašam. Bet Bībelē sacīts, Dievs var jums bagātīgi dot visādu žēlastību, ka jums ar vienu ir pilnīgi iztikšana un vēl pietiekoši paliek pāri labiem darbiem. Tāpēc nebaidies, dod no sava mazuma, un Dievs nekad parādā nepaliks. Bet šodien jau runa nav par ziedošanu, bet runa ir par sirdi, par mūsu gara nabadzību un ticību uz Kristu, kurā atrodam sev pilnīgi visu nepieciešamo mūžīgajai dzīvībai un dzīvei Dieva valstībā.
noslēgt šo svētdienu, es vēlos ar stāstā pieminētā Lācara lūkšanu. Šī lūkšana jau svētajos rakstos nav ierakstīta un Jēzus par to neko nesaka. Bet es tā pārdomājot Lācara personu, mēģinot tā iedzinoties viņa stāstā, es gribēju uzrakstīt lūkšanu, kādu Lācars varētu lūkt Dievu priekšā. Un tā varētu skanēt apmēram šādi. Mīļais kungs un Dievs, es tev pateicos par jaunu dienu, ko tu man esi devis. Es pateicos, ka varu atvērt acis un redzēt arī skaistas lietas sev blakus. Es pateicos par putnu dziesmām un saules stariem, kuri noglāsta manu seju. Es pateicos, ka varu būt šeit, bagātnieka durvju priekšā. Un, Dievs, es nezinu, vai šodien kaut kas atkritīs no bagātnieka galda, bet es zinu to, ka tu mani uzturēsi. Un, kungs, ja tas var būt, uzlūko bagātnieka sirdi, dod tai žēlastību atgriezties. Dod žēlastību arī šai bagātnieka sirdī pieķerties tev un saņemt dzīvē īsto bagātību. Mūžīgās dzīvības cerību, kuru tu dāvā caur savu dēlu, kungu Kristu. Jā, kungs Kristu, man nav nekā, ko Dievam piedāvāt. Tāpēc tu esi mana cerība, mana glābšana, mana taisnība un mana bagātība. Kungs, pieņem mani savā valstībā. Amen.